Re, viss ēters ir te! Vahtanga Kahidzes svīta Vita līdz šim ir skanējusi tikai vienu reizi Gruzijas valsts kora izpildījumā. Tas ir jauns skaņdarbs, kuru godalgotais gruzīnu komponists ir radījis kā populāru latīņu izteicienu virteni. Ir tāda grāmata, spārnotie latīņu teicieni. Tāda ir arī labā tulkojumā gruzīņu valodā, un es sapratu, ka vairumam citu valodu parunu sakne meklējam latīņu valodā. Es sagrupēju šos teicienus sešās nodaļās. Tas ir karš, tā ir nāve, tā ir mākslas mūžība. Tāpat arī draudzība, mīlestība un laika pavadīšana. Tā sakot, in vino veritas. Ieta vreme pripravas dzēmē, in vino veritas. Šis skaņdarbs iekļauts koncertprogrammā Vasks Ešenvalds Kahidze, kas Rīgas Stradiņu universitātes jauktā kora Rīga izpildījumā šopiekdien izskanēs Rīgas domā. Komponists pirmo reizi šeit ir muzicējis vēl 19 gadu vecumā, bet visciešākā saistība ar Latviju viņam ir pateicoties sadarbībai ar kora Rīga dibinātāju Jāni Dūmiņu. Manam tēvam bija labas attiecības ar Jāni Dūmiņu. Viņš viņu uzskatīja par savu pedagogu. Dūmiņš vairākus gadus strādāja Gruzijā, Tbilisī. Kad tēvs vadīja operteātri, viņu uzaicināja kā konsultantu. Tās bija tādas tuvas radošas attiecības. Un tik līdz man bija iespēja, es devos uz Rīgu. Pēdējo reizi tas bija 2019. Gadā, kad Dūmiņa fonds man piešķīra ļoti prestižu balvu. Vahtangs Kahidze atzīst, ka ar interesi gaida publikas vērtējumu par viņa svītu. Tāpat arī koncertu Rīgas domā viņš uzskata par pagodinājumu. Man ir ļoti interesanti, kad skaņdarbu klausās neitrāla publika. Manuprāt, tas ir patiesi. Mājās, piemēram, Tbilisī koncertu apmeklē paši tuvākie cilvēki un ienaidnieki. Šīs abas kategorijas ir ļoti ieinteresētas, bet šeit būs neitrāla publika un varēs novērtēt skaņdarbu vērtību. Koncerta programmā skanēs arī Pētera Vaska skaņdarbs korim un ērģelēm, Laudate Dominum, kā arī vairāki Ērika Ešenvalda darbi, starp kuriem divi piedzīvos pirmatskaņojumu. Jānis Lācis, Pēters Barkēvišs, Daniels Kuļko, Latvijas televīzija.